Re, viss ēters ir te! Ukrainietei Agnesei ir divas dzimtās pilsētas – Rīga un Kīva. Rīgā viņa ir dzimusi un pavadījusi bērnību, bet Kīvā studējusi un audzina bērnus. Tāpēc laikā, kad bija jāpieņem lēmums, kur rast patvērumu no kara šausmām, viņa nešaubīgi izvēlējās Rīgu. Un cilvēku dāsnums viņa tik ļoti aizkustina, ka bez asarām acīs par to runāt nespēja. Sveši cilvēki sagādājuši gan mācību materiālus bērniem, gan pasniedz tikko ceptas maizes kukuli. Turpināja Kīnce. Agnese ir māksliniece un dziļi ticīgs cilvēks. Lēmumu par došanos bēgļu gaitās viņa pieņēma, izlasot Bībelē pantu par ceļu. Šoka bija situācija. Šoka brīdī šāviņu troksnī un manu bērnu bailēs. Re, kur viņi ir, mans dēls un meita. Ir grūti pieņemt kādu pareizu lēmumu. Es pagāju maliņā no visiem cilvēkiem un nometos ceļos lūkšanā. No visas sirds lūdzu Dievam, lai parāda ceļu. Visu bērnību Agnese pavadījusi Rīgā, tāpēc arī savus bērnus veda šurp. Viņu aizkustināja arī abu brīvprātīgo šoferu dāsnums. Tvoj maladi gribēti, Renārs un Mārtiņš. Divi jauni puiši, Renārs un Mārtiņš, viņi brauca visu nakti cauri Polijai, cauri Lietuvai un atbrauca uz Latviju. Un es domāju, tas bija īsts varoņdarbs, jo viņi dalījās savā pārtikā ar maniem bērniem. Ukrainas bērni iepazina ne tikai bailes, viņi uzzināja ceļa grūtības un badu. Kad braucām ar autobusu, ļoti daudzi mazie bērni gulēja uz grīdas. Es pati sēdēju šādi, lai aizņemtu vēl mazāk vietas, un lai mana meitiņa var izstiept kājiņas, kas viņai ļoti sāpēja, bet tas viss ir aiz muguras. Kamēr viņi ir darba meklējumos, Agnese brīvprātīgi darbojas ar Ukrainas bērniem. Bēgļu atbalsta centrā izveidota radošā istaba, un Agnese tur palīdz visiem, kas vēlas zīmēt. Bet visvairāk šobrīd vajag garīgo, psiholoģisko palīdzību. Tas ir vajadzīgs visiem. Bet es esmu māksliniece, bet nedrīkst vienkārši pateikt, re, kur flomasteri. Vajag apķert bērnus. Šajā laikā nav svešu bērnu. Katrs bērns ir tavs paša bērns. Visvairāk viņu pārsteidz labestība un veids, kā Latvijas cilvēki palīdz. Apkārtējie atver savu sirdi un sniedz roku. Nu, kas mēs esam? Mēs vienkārši atbraucām no svešas zemes. Bet šis siltums paliks uz mūžu. Manai jaunākajai meitiņai atnesa rotaļlietas. Tik jauki. Cilvēki uzzināja, ka mūsu bērni iet uz skolu, bet mums nebija par ko nopirkt burtnīcas. Viņi vienkārši savāca naudu un nopirka visu. Pildspalvas, flomasterus, zīmēšanas albumus, visu. Viņi kupili tetrādki, viņi kupili ručki, kākīta flomasteri, albumi. Mēs večeram pašli pagulēt v parku. Mēs vakarā gājām staigāt pa parku. Protams, runājām ukraiņu valodā. Pie mums pienāca sieviete un saka, tikai neapvainojieties, paņemiet mūsu Rīgas maizīti. Tā ir pati garšīgākā. Bija tāda sajūta, ka Dievs saka, jums beidzas maize, lūk jums vēl. Aikīns Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.